Re, viss ēters ir te! Teju divu gadu ilgstošā pandēmija arī grupas Prāta vētra ikdienā ievies savas izmaiņas. Koncerti tika atcelti, mājasēdi ieilgi un radās jautājums, kādā interesantā un oriģinālā veidā piedāvāt jauno dziesmu albumu saviem klausītājiem un faniem. Tā arī dzīma ideja uzņemt koncertu filmu, ko režisēja Kaspars Roga un kam dots simbolisks nosaukums Gads bez kalendāra. Mēs radījām faktiski tādu stāstu 10 dziesmu garumā, kas vēlāk pārtapa tādā koncerta filmā, kurā arī jūs varat sekot līdzi, kas tad notika ar Prāta vētru visu šo pusotru gadu. Nu, tas nekad nebūs kā dzīvais koncerts, jo. Bet tas ir vismaz mēģinājums, tas ir notikums, tas ir tāds izaicinājums. Es domāju, mums pašiem tas bija ārkārtīgi arī interesanti. Īpaši izveidotās studijā, krāšņās dekorācijās, lielu koncertu cienīgās video projekcijās, piedaloties profesionāliem dejotājiem, akrobātiem un pat zirgam, visas jaunā albuma dziesmas tika nofilmētas. Mūsu enerģija bija tīra, ko mēs dodam, jo mēs to visu darījām dzīvajā, un katru dziesmu tika spēlēta dzīvajā. Trijās albuma dziesmās Prāta vētrai pievienojas grupa Tautu meitas, kā īpašie viesi piedalās arī Ansis, Dons un Inters Busulis, kā arī šobrīd populārs aktieris Saša Petrovs no Krievijas. Lielākā intriga – pirmo reizi Prāta vētras puiši arī dejos. Lienas gravas nopelnas viņa iedrošināja. Es piedāvāju, sākumā skepsis, protams, bija, visi izsmējās. Tu neskaties uz mani. Man neskaties, es vienmēr esmu atvērts. Straujā dejā. Koncerta filmas Gads bez kalendāra tiešsaistes pirmizrāde būs vērojama simboliskā laikā – 8:00 vakarā, kad visā valstī iestāsies mājasēde. Savukārt, runājot par nākotnes plāniem, grupa ilgu mājasēde neplāno, jo jau pavisam drīz novembrī iecerēta koncerta tūri Lielbritānijā. Līga Gaigala un Edgars Bite, Latvijas televīzija.